Nu, stāst. Nu, vienkārši izstāstīšu, vienkārši pasaulēt būtību, kas varbūt ir reāli. Ā, tu man uz sevi nepavadzīt, kur man un pēc jādūvēt, kādāks lietas, lai man nevar atpazīt. Ok, es pirms kaut kā ļoti nepakaļ uzzināju no trīs cilvēkiem, kas atšķiršē veidas, stāsts par veidām stāstīju. Un viņi tur minēja tādu lietu, ka gudrie zina, ka zeme ir apkārt un perimetri 264 000 km. Tas ir ļoti milzīgi liels lielums, jā. A muļķi, jā. No mazie mekaķīši, kas staigā tev un tevo gudros, domā, ka apkārt mēs ir 40 000. Tad es dozinām, ka šitas 40 000 atrodas uz šitās lielās, šī ir zeme un šī ir pasaule. Šī ir pasaule. Un pasaule atrodas saule. Saule atrodas. Un saule. Nu, mēs pa plaknos zem runājam. Ir kā plaknos zem. Bet plaknās zem neko neizstrādā. Tā plaknās zem vienkārši stāst visu, bet nestāst visu pēc būtības. Viņi nestāsta. Visu. Viņi izstāsta plaknās zem, tam ir dzīvi. Bet to viss apstājas. Viņi nezina to tālu informāciju. Un šitās zemes, jā, atradas ļoti daudz pasaules, ļoti daudz pasaules. Tad es paralēlās pasaules, tad nopietas ļoti daudz pasaules, atradas. Kad pasaule redz savas zvaigžņu sistēmas, viņi redz, ka es nezinu, cik daudz, man tā jārēķina, cik daudz, es nezinu, jā, tad jāmeklē veidās vai kur, jā, kur kaut kas aprakstīts, jā, cik tad daudz pasaules ir, tad jāslēgt uz tās priekšā uz zemes, jā, ieslēgt cik tad daudz pasaules ir, jā. Tur ir saules vai kaut kas cits, manam mazākās nojausmas, kas tur ir. Nu, vienkārši varētu tāds, jā, nu, tev pētiem iekšā, nu, tur, ja, šitā ir saule, protams, iet pa spirāli iet, te, iekšā, zieva vasara, nu, cik labi, jā, paņēšu, cik labi. Apiņš, cik labi, kur, ātri. Cik labi paņemšu. Protams, ka tā pasaule tik liela. Te ir visa tā zemes, visa Krievija, Eiropa, centra, Amerika un Dīvina Amerika, Āfrika, Indonēzija, Austrālija un Antarktīda apkārt. Antarktīda, jā. Tā ir tā zeme. Un saule vienkārši. Saule iet pa spirālu. Viņa iet pa spirālu. Viņa vienkārši te, viņas tas ekvators kaut kur te skaitās. Par vidu, jā. Viņas kaut kur, jā. Un tad viņa vienkārši no teienas iet uz teienu. Tad viņa iet pa spirālu. 180, nu, tik tur 364 mīnus tur. Piņemsim, 300, nu, 180 dienas iet, 3 dienas griežās, pēc tam griežās atpakaļ griežās. Un tā. Un mēnesis griežās, es nezinu, pa kādu, pa taisnu mēnesi griežās, jā. Tas ir viens, jā. Un tad izrieķināšu, ja saule tā griežās, tad saule atrodas 6000 km augstumā. Nu, principā, jā, ja piemēram, tur un mēnesis atrodas kaut kur pusē, viņi divreiz mazāk. Nu, tas ir jārēķina, jā. Jā. Un tad ir aptumsim, tāpēc aptumsim ir šāds pūpiņš maziņš, un tad liels, jā, jo, ja būtu ļoti tālu būtu, jā, tad būtu ļoti liela aptumsim, bet tāds nenovērojas zemes. Zemes novērojas, maz pūpiņš novērojas. Jā, tātad šitā ir realitāte. Kādu? Kas vēl izveidojas? Tas tās vēl ipnīkšana. Kāpēc vēl ir? Nu, kāpēc es iesardīju bērnībā, tu varētu ilgāksies, jā. Es gribu bērnībā, es novērēju tā, kad, un es uzvērķēju, nu, pirms tas ir iekšā, tā ir Antarktīda, jā. Vasara atrodas šeit saule, ziemā šeit saule. Kad šeit saule atrodas, tad izveidos ļoti tā linza, termo, izveidos tāds, jā. Un liekas, ka zvaigznes ir visas ir tuvāk. Zvaigznes tuvāk, viņš varbūt 6 reizes tuvāk.
Viņš mazais lācis lielāks, es esmu vienībā, es kaut kādā, ka man ir 10 gadus, redzēt, tādu, tā, ka būtu blakām lielais lācis, jā. A ziemā, kad ir viņš iekšā, viņš līnce kaut kādu tādu izveidojas, tādu kaut kādu izveidojas, jā. Un viņš ir reiz mazāks, viņš ir mazāks, jā. Nevar, jo es pirms savu domāju, ka, nu, zem ir pulsāks, viņš mainās iekšā, bet viņš pat daudz sanās, jo man sanās kaut kādu pulsāks, sanās, kad ir, kad ir ziemā cilvēks ir metra augumā, bet vasarā 40 metriks, jā. Nu, tas bišķi par daudz, nu, tas, nu, ne, nu, varbūt, ka tā arī, arī varbūt, ka tā varbūt, jā, bet, nu, es domāju, ka šitā teorija ir reālāka. šitā bija, ne, man bija pirms tam iekšā, bet, es nekādus pats, man nekādīgi es nevarēju izskaidrot, viņas nevarēju, jā. Tas, man reiz izskaidroja arī šitas, kas man pie divas dienas apkārt jūs uzzināju, man izskaidroja arī, man bija problēma tā, ka es nevarēju izskaidrot, ka piekšā, jo es te biju tā dēļu tādu iekšā, kad, jo siltums ļoti maina iekšā. Jūs sapratīju, ka sāla, kad griežās, 100 km augstumā, šis 6000 km. A 100 km augstumā, 100 km augstumā. Jūs zināt, kā temperatūra ir? Nu, milzīgi. 6000 grādi. 6000 grādi. 6000 grādi. Tempims, nu, 50, nu, kaut kāds 80 km augstumā. 80 km. Ir 30 grādi. 30 grādi sasīt. Bija zemāk kaut kādu mīnus, tur ļoti zem temperatūra, jā. Bet vienkārši varētu tāds, nu tā, ir tāds tas saspiests slāns, mēs esam ar to slānu piespiest pie zemes iekšā, jā. Neviens kosmosā nelidojas, visi, kas lido kosmosā te, tie lido līdz 100 km. Satelīti nav, nekas nav. Neviens iekšā. Vienīgais, ko var izdarīt, tas ir pa kaut kādām ejām aiziet uz citu pasauli aiziet. Tīnīgai iespēja tā ir. Pasaules ir daudz, ir tuneļi kaut kā, tam līdzīgi notiek ar tuneļiem. Ir kaut kāda iekšējā pasaule šajā pasaulē. Šito pasauli, kas mums te ir, jā, tad mums pasauli ir iekšā, jā. Viņi visi mehāniski, jā. Tas nozīmē, ka zem saules stāv kaut kāda magnēta, kas viņi tur laukā, viņi griežās. Uz zem mēnesi ir speciāls magnēts, kas griež iekšā, jā. Tas zem, noteikti mehānismu, tam līdzīgi, vai, nezinu, viņi sauc lotus, tā viņi sauc lotus. Tas ir pasaules brīdums, kas skaitās, ir reālās pasaules brīdums, kas skaitās. Tas ir pasaules brīdums, dieva pasaules brīdums, kas skaitās, Tas ir tas mehānisms, kas visu, kas izveidots, kur cilvēku pieslēgties un regulē. Visu planēta, piemēram, te griežās pa ekvatoru 1, 2, 3, 4, ne, pagaidu, 1, 2, 3, 6 magnēti griežās, viņi griež visu planētu, pēc tam nākamies 6 magnēti un pēc tam vēl 6. Tāda 6 magnēta, viņi griežās. Nu, varbūt vairāk. 6 magnēta, šitie ir, acīm redzēt. Šitos 6 magnētas redzēt, kurās kartēs. Pārējais, vēl izsekot, jo tur ir kalni, uzbūvēt mākslīgi, un viņi visu tos salauž, un viņas nevar tā izsekot labi. Viņi tā pārklājās, ka viņi pārnesās filtru, un ka tur mainā pēc viņa, kad mums tā frekvences savu, un viņi var pārnesās vēju, tam līdzīgi, tāpēc mainās visu, tā sinhroni mainās visu. Un šito visu to līniju sargā citas, nu, sargā kaut kas cits. Tāpēc uz Dvinīt polu nevar tikt neviens. Dvinīt polu netikt. Dvinīt pols ir šeit. Šeit. Un, piņasim, es jautājumu, es nezinu, jā, vienīgi es nezinu, piņasim. Ja ir magnēts, piem, te ir N, ziemeļ, dienvīd, jā, pa vīdi jābūt zona, kur magnēts nerāda. Ja ir tā, es nezinu, ja tāda josla ir uz ekvatoru, es stipri šaubos. Ja tāda josla nav, tad tāda josla ir tikai šeit, šitās lielās zemes, tāda josla. Jā. Un, principā, šitās lielās joslas ir te, magnētiskā josla, te,
viss veidojas magnētiskajos jūros, viņi veidojas ļoti lieli, viņi veidojas uz visu šitās planētas. Uz visu šitās planētas veidojas. Viņi daudzies lielāk. Daudzies lielāk. Tas viss pasākums ir daudzies lielāk, grandiozāks. Nē, tas ir tikai, nu tas ir magnētiskajos, tā ir tikai man dogma. Kur redzētu šo karti? Ano karti, ano emblēmā ir uzīmē šī karta. Tad ano ir zīne par to. Tas ir Amerikas prezidenta kabinetā ASV. Prezidentam uz sienas ir šī karta. Viņš par to zina. Daudz cilvēku par to zina. Nu, tie, kas ir zina. Jā. Es tikai uzzināju 20 kartu. Un es izdarīju grandios secinājums priekš sevīm vismaz, jā. Es, kad uzzināju, es 4 stundas guvēju. Un man vienkārši bijos pašķīvās. Bet, nu, principā, es esmu gatavs tu piņemt. Es neesmu nekad niknits. Es esmu informācijas sagrumā. Cilvēki, kuri negrib mainīties, paliek nikni, psihopāti un grib nugalināt tos cilvēkus, kas to viņiem to saka. Ja ir tāds cilvēks, ka viņi jāsaprot, ka viņš ir idiots. Viņš ir idiots. Tur nav nekāda, tur nav niekšā. Viņš to pasaka, ka tas nevar būt. Tad viņš, nu, vienkārši, nu, nav vērts viņu runāt. Nav pat vērts runāt. Šautad nav nekāda jēga. Jā. Nu tāda. Tāda vismā teorija. Man izskaidroja ļoti, tas ir bļin tarakāns, bļin fucking tarakāns teica. Man tarakāns, man bakām lejā, studenti ievācās pirms 3 mēnešiem vai 4 un parādījās tarakāns. Mēs vienkārši būs ienapirktas mājiņas, es neesmu nopirktas, man vienkārši slinkums vienkārši pirkt mājiņas. Es vienkārši taisu, es nedēļu spalkties projām, kad no šitā bomžu džokļu, kad no variants tāds. No šitāds, šitas ir kaut kas iekšā. Un tad ir vienkārši, un pēc tam, kad šo karti apseko, tad es uzreiz saprotams, kāpēc lido lidmašķīnas tieši tā. Un es, jo galīgi kā lido uz globus, ir vienkārši baigās absurds. Lidmašķīnas lido taisni, kā uz plakanas zemes. Zem, nu viņi plakana, jo viņi ir tik liela, ka tā zem, kas tur zem, tas peķītis mēm ir, nu, mēm tā. Viņš tā fona, tas ir proporcionāli Latvijas lielumā, ne vairāk. Šitā, uz šitā zemes pasauli ir tikpat daudz liela, cik tagad mēs ir Latvija liela. Šitās pasaules kartas, kad kartas, ka šo Latvija īstenībā ir diezgan liela teritorija īstenībā sanāk. Diezgan liela teritorija. Jo, nu, tas tāds. Pasties, ano karti, plaknā zeme. Un tad viņi būs viss skaidrs. Nē, nu viss nebūs skaidrs, nebūs, bet, nu, cilvēkiem, kuram slikts psihi, šo informāciju tagad būs bīstam, viņi paliks slīmi un slīmos vismaz 3 dienas. Bet pārējiem es apsveicu, jo pagulēsiet un noteikti mainīsieties. Noteikti būs izmaiņas. Tas bija viss. Vastāk tādā.